Re, viss ēters ir te! Labrīt! Rīts gan ir lielākoties mākoņiens un vietām valsts dienvidos īslaicīgi līst, bet gaisa temperatūra ir plus 9, plus 14 grādu robežās. Vēsāks ir vietām Vidzemē un pūš lēns ziemeļa puses vējš. Arī dienā, dienas pirmā puse būs visai mākoņaina, tomēr dienas otrajā pusē debesis jau pakāpeniski skaidrosies, bet valsts dienvidu austrumos vēl ir gaidāmas lietus. Līdz ar to šodien tur ir vēsāks gaisa temperatūra ap plus 15, plus 17 grādiem, bet citviet plus 18, plus 21 grādu. Silts. Un arī dienā saglabāsies lēns līdz mērens ziemeļa puses vējš. Rīgā šodien diena aizritēs bez nokrišņiem, spoži spīdēs saule. Rīts gan vēl ir dzestrs, bet dienā termometra stabiņš pakāpsies līdz pat plus 19 grādu atzīmei. Un tālākajās dienās laiks visā Latvijā būs savs, saulains, kā arī silts, jo laikapstākļus pie mums sāks noteikt augsts spiediena apgabals. Un kas ir jāņem vērā? Dienas vidū saulē spīdot ultravioletā starojuma intensitāte būs vidēji augsta, līdz ar to aicināšu visus ievērot tātad šo drošību, lai neapdegtu saulē, kā arī dzer daudz ūdeni, jo kļūs arī karstāks. Gaisa temperatūra naktī uz trešdienu būs plus 7, plus 14 grādi, bet dienā gaisa iesils līdz plus 17, plus 23 grādiem. Savukārt līgo dienā, tātad naktīgais temperatūra plus 9, plus 14 grādi, bet dienā plus 18, plus 24 grādi. Un šī brīža prognoze liecina, ka arī Jāņos laiks būs silts, saulains, bet termometrs stabiņš turpinās kāpt uz augšu. Bet prognozes liecina, ka arī pēc svētkiem kļūs vēl karstāks un ļoti iespējams, ka sagaidīsim pat pirmos plus 30 grādus. Bet vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra. Ūdens temperatūra Latvijas upēs ir plus 13, plus 20 grādu robežās, bet tātad jūrā un līča piekrastē ūdens temperatūra ir no plus 12 līdz plus 18 grādiem. Vēsāks ir Kolkas, Rojas, Engurs un Mērsraga pusē. Līča dienvidos ūdens temperatūra plus 16, plus 19 grādi, bet Vidzemes piekrastē plus 16, plus 18 grādi.